Atceres pasākumi Rīgā sākās ar dievkalpojumu Svētā Jāņa baznīcā. Te jau aizstās stūra, ikgadējā gājiena sākumpunktā līdz ar leģionāru pieminētājiem pulcējās arī kārtībsargi. Zaigai Gedrovičai ar vīru šis nav pirmais atceres gājiens. Leģionāri pret to jau viņi jau toreiz iestājās, ja, kad mēs negribējām to sarkano mēri, ko tagad piedzīvo Ukraina, ja, uz savas ādas izbaudu. Un, nu, mēs varam būt tikai priecīgi, ka pagaidām mūs tas neskar, bet cik ilgi vēl. Gājienam sākoties, gar to izvietojas un līdz pat brīvības piemineklim pavada valsts policijas speciālo uzdevumu bataljons. Ir kur zeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Valsts policija lēsusi, ka gājienā pulcējās ap 300 cilvēkiem. Pārsvarā seniori, pāris jauniešu grupas, virkne Nacionālās apvienības politiķu. Starp Latvijas karogiem arī Ukrainas karogi. Noslēgumā, kā gājiena dalībnieki, tā arī novērotāji, pauž gandarījumu, ka pasākums aizvirtējis bez provokācijām. Mums jau te apsargāti, pat koliko helikopteri lido. Šogad ir sevišķi mierīgi. Tā kā es neredzu nekādas neprovokācijas, nekas tās. Gājiena noslēgumā pie brīvības pieminekļa policisti aiztur Jeļenu Kreili. Vajag darīt, nevis tur šitā atrunāties, kā varbūt provokācijas, vēl kaut kā. Pateicoties Ukraiņiem, pateicoties Ukraiņu varoņu tautai un nācijai un tā tālāk, pasauli, nu, globāli mainās. Es domāju, ka varbūt ir mainījies ar šiem jaunajiem laikiem, bet es domāju, ka tas vairāk ir katram individuāli. Viņš to grib vispār saprast, vai tas viņam ir svarīgi. Daudz neatbildētu jautājumu ir nevien raugoties nākotnē, bet arī pagātnē, secina leģionāru radinieki Lestenes kapos. Ziņas dabujām, ka viņš ir uz Lazarets kuģa Frankfurte miris 25. maijā 45. gadā. Bet tās ziņas nav skaidrs, vai tos kuģis gāja gaisā, vai viņš tur tiešām nomira. Lielāka skaidrība ieviesusies par kāda cita leģionāra, Vilhelma Bulava likteni. Viņa un vēl četru citu karavīru mirstīgās atliekas šodien pārrepetītas Lestenes kapos. Pirmās smilšu saujas meta Vilhelma Bulava brāļa dēls. Man bija ziņas, ja apmēram, kur viņš ir kritis, bet nu, precīzi to vietā, nu, nezināju tā apmēram. Bija. Bet nu, tie puiši, kas te meklē teatri, viņam bija dati klāti. Karavīru kaulus Dobeles pusē pagājušā gada novembrī atrada Latviešu karavīru piemiņas biedrība Lestene kopā ar mirušo karavīru meklēšanas vienību Leģenda. Vietēji ienorādījuši uz konkrētu mežiņu un tur arī mirstīgās atliekas atrastas. Līdz ar tām divas pudeles, no kurām vienā bija Vilhelma Bulava dzīves dati. Diemžēl otra pudele nebija salasām arī. Policijas eksperti nedabūja laukā to informāciju, tātad tur bija ūdens izdarījis savu. Ja? Nu, pārējie, diemžēl, viss ir nezināmi. Ja. Meklēšanas darbi turpināsies. Zināms visu konkrētajā pulkā kritušo saraksts. Dīnieģim Ļanava, Māris Jurgensons, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.